man bija tāda smaga pēc grafika brauciens uz Turkmenistānu, Vidusāzijas valsti. Divas dienas, viena diena galvaspilsētā, viena diena Turkmenbaši pilsētā, kas ir pie Kaspijas jūras stundas lidojumā no galvaspilsētas un lidojums pa nakti tur, pa nakti atpakaļ, nu tā, tādā smagā režīmā, bet nu pats es viņu izvēlējos. Šis brauciens saistīts ar Latvijas-Turkmenistānas sadarbību ar iedibinātiem kontaktiem, ko iedibināja Latvijas prezidents un Turkmenistānas prezidents. Un mana tā tematika bija saistīta ar tranzīti jautājumiem starptautiskā darba dalīšanā un transporta loģistiku un iespējamās sadarbību šai jomās starp Turkmenistānu un Latviju. Tad man bija tikšanās ar premjera vietnieku atbildi par transportu, tad ar premjera vietnieku ārlietu ministru, kas arī vienlaicīgi ir nu, tā, pirmais vietnieks, un premjers ir pats prezidents, ir vienlaicīgi arī premjers. Un arī ar transporta jūras lietu un ostu ministru. Viņiem tā ministri atrodas tieši tur, kur ir osta, Turkmenbaši nav galvaspilsētā. Tā kā tāda sprieka programma, jāsaka, ka, protams, šis tranzīta virziens un Latvija, viņš cieši saistīts ar tranzīta attīstību starp Ķīnu, Vidusāziju un Eiropu, un viens no tiem atzariem jau šobrīd faktiski zinām mērā darbojas uz Latviju, arī uz Lietuvu, bet tā attīstība ļoti lielā mērā saistīta ar ekonomisko attīstību, kādu tā notiek Ķīnā. Nu, un, protams, tur jārisina dažādi savienojumi loģistikas jautājumi. Nu, katrā gadījumā perspektīva tur ir. Valsts līmenī, Latvijas valsts līmenī, faktiski nekādas lielas tur ieguldījumi vai kaut kas tam līdzīgs nav vajadzīgs, vajadzīgi vienkārši politiski labvēlīgs klimats. Nu, tur darbs būtu drīzāk pašām ostām Latvijas un arī, protams, kompānijām, loģistikas kompānijām. Nu, tur lieli izaicinājumi, ja šobrīd viņiem tā Turkmenbaši osta kravgrozības apmēram 9 miljonu tonas, no tā 6 miljoni ir naftas produkti, bet viņi plāno attīstīt ostu līdz 25 miljonu tonas, tuvākajos 4 gados radīt tādu jautu. Nu, jāsaka, ka tas iespējas ir, ka valsts dinamiski attīstās, viņiem investīcija apjoms gadā ir 44 miljardi dolāru. Nu, tas apmēram Latvijai 20 gados, kaut kā viņiem tikai 6 miljoni iedzīvotāji, kaut kā teritorija ļoti liela. Protams, viņiem ir gāze, viņiem ir nafta, nu, bet nu arī viņiem tas starta slieksnīca ir zemes, nu, pēc manām domām zemāks nekā Latvijai. Nu tā, atsakot, ir iespēja attīstīt un nu, jāstrādā. Tas būtu tā viena lieta. Es apvienojos, ņemot vērā visu to gaisu, nekāda tagad notiktu politisku atmosfēru, uzreiz jautājums, kas notiek, kam mēs no dažiem politikiem, kāpēc meklējam, teiksim, partnerus austruma, varbūt nedemokratiska pasaulē un tā tālāk, varbūt jādoma par to, ar kādu politisku režīmu sadarboties, ar kādu nesadarboties. Es izņēmu 500 eiro. Kāda viņam tautība? Kāds viņam režīms? Paskiet. Kāda viņam demokrātija? Vai nu viņš ir vai nav? Ot visa demokrātija. Tirgus ekonomikā tas ir tā ir tā. Un tas, kas nevar nopelnīt, tas mirst badā. Viss stāsts. Demokrātisks režīms, nedemokrātisks režīms.
Tātad iet runā par starptautisko darba dalīšanu un Latvija kā tranzītvalsts starptautiskā darba dalīšanā, tā ir vienīgā viņas funkcija, vairāk viņai reāla funkcija nav. Pārējais visi sīkumi pilnīgi. Bet šajā jautājumā Latvija potenciāls ir un to vajag izmantot. Ja runājam, teiksim, par šo te tranzītu no saistībā ar Turkmenistānu, tur Vidusāziju, Ķīna un attiecīgi uz rietumiem, tur ir vairāki virzieni no Turkmenistānas. Viens virziens ir caur Persiju, caur Irānu. Otrs virziens ir caur vidus, to, caur Aizkaukāza republikām, tad no Turkmenbaši, tā ir bijuši Krasnovodska uz Baku, tad cauri Aizkaukāzam, uz Batumi, no Batumi tālāk Iļičovska, un šis no Iļičovskas, tad tas virziens caur Ukrainu, Baltkrieviju, arī ir uz Latviju, Lietuvu. Nu, tāds ir tas ģeopolitiskais tvēriens, jā. Kur šajā tranzīta ķēdē, kur vēl pa ceļam ir Kirgīzija, Uzbekija, Taģikija, Afganistāna, kurš režīms cik tur ir demokrātisks, jā. Es domāju, mūsu galvenais uzdevums šajā gadījumā pelnīt naudu Latvijai, no tur, kur mēs varam nopelnīt, un tur, kur mums Dievs devis nopelnīt. Tie, kas par šo te runā, ka nevajag sadarboties, nevajag pelnīt, to runā Eiroparlamenta deputāti, kuriem ir ļoti liela alga, kuri nopelnīs ļoti lielu pensiju, viņiem dziļi nospļauties par to, kas te tālāk notiek, vai ne? Jā. Pat man tāds jautājums, pat uzvelk, es tagad domāju, apiešu, ko es uzvelkos? Nu. Jā. Labi. Nu, tas būtu parbūt par to braucienu. Gaidāms, ka Turkmenistānas prezidents arī būs Rīgā vasarā. Tā. Ne, Ventspilī nebūs, nē. Nē, Ventspilī nebūs. Kāda delegācija no Turkmenistāna varbūt gaidāmā arī Ventspilī? Jā, mēs skaņosim laikus un programmas. Es tagad nevaru pateikt pilnīgi cieti, ka būs, bet tāda runa bija, bet kamēr tas nav saskaņots, tikmēr es negribētu kaut ko apgalvot. Ja? Tas būtu jūnija sākums. Jā,